Šodien Jaunajā Rīgas teātrī pasniegs Jāņa Baltvilka balvu. Un tāpēc mums studijā ir pievienojušās starptautiskās Jāņa Baltvilka balvas galvenā koordinātora Alisa Nīgala un tulkotāja un šī gada balvas laureāta Maima Grīnberga. Labrīt! Labrīt! Jā, anotācijā pie balvas pasniegšanas ir šāds teksts, es nolasīšu. Pēc ilgiem klaiņojumiem drakoni nonāca virs mūsu zemes. Viņi bija tā novārguši un pārguruši, ka vairs nespēja noturēties gaisā. Tāpēc viņi vienkārši nokrit lejā no mākoņiem. Dokumentu drakoniem nebija. No kurienes tas ir? Tas ir no šī gada starptautiskās laureātes igauņu rakstnieces Aino Pervikas grāmatas Drakona svešumā. Tā ir grāmata, kas latviski vēl nav tulkota, bet no kuras mēs lasīsim fragmentus šī rīta bērnu literatūras lasījumos. Un savukārt laureāta Aino Pervika laureātes godu viņi ir iegūst ar šo grāmatiņu, ar prezidents, kas ir latviski tulkota. Bet jā, tātad šodien mēs lasīsim fragmentus no grāmatas Drakona svešumā, kas ir par gan sen sarakstīta grāmatu, bet par ļoti aktuālu tēmu, par bēgļiem, par citādā pieņemšanu. Un šie te lasījumi šodien tātad notiek pulksten 11. Jā, lasījumi ir tāda jau arī kā tradīcija katru gadu, kad ir šī šodien Jāņa Baltvilka dzimšanas diena, tāpēc arī ir Baltvilka balvas pasniegšana šajā dienā. Un katru rītu ir bērnu literatūras lasījumi 11. No rīta Jaunā Rīgas teātra kameru zālē, kas ir otrajā stāvā. Un tur piedalīsies gan starptautiskā laureāta Aino kopā ar Maimu, gan arī Pireta Rauda, kas ir grāmatas prezidents ilustrātori, bet viņa pat ir arī ļoti labi atzīta īgauņu rakstniece, arī raksta bērnu grāmatas un zīmē, un viņa arī būs klāt, viņa ir Aino meita, viņas būs abas, un arī no Piretas grāmatas princešu stāsti būs Maimas tulkojumā fragments, ko varēs dzirdēt lasījumos. Ar ko ir īpaši šī 11. reize, kad tiek pasniegta Baltvilka balva? 11. reize ir īpaši ar jaunu nomināciju, jo pateicoties Latvijas valsts meža atbalstam, mēs šogad esam varējuši iedibināt nomināciju Jaunaudze, kas ir par debiju bērnu literatūrā un grāmatu mākslā. Respektīvi viņi var saņemt gan rakstnieki, gan ilustrātori, jo Baltvilka balva tās pamatkategorijas ir arī rakstniecība un māksla. Tad, attiecīgi, šajā kategorijā, droši vien izvērtējot žūrijai katru reizi, kāds ir tas gada veikums, tad būs iespēja piešķirt vai māksliniekiem vai rakstniekiem to balvu. Par ko ir jāraksta, lai ieinteresētu šodienas bērnus? Es domāju, ka jāraksta par to, kas pašam ir svarīgi. Un jāraksta godīgi, nevis mēģinot iztēloties, ka tas bērnus interesē, vai tā vajag rakstīt bērniem, bet jāstrādā vienkārši godprātīgi darot darbu, jo to daudzi gan rakstnieki, gan arī tulkotāji saka, ka bērnu literatūra tikai liekas vieglais žanrs. Īstenībā tā latiņa ir tikpat augsta kā rakstot jebko citu. Tātad šodien labākie bērnu literatūras autori saņems tātad tiks pasniegt balvu. Runājot par to, kā tiek izvērtēts, kas bērniem patīk visvairāk, runājot par nominantiem. Nu, pirmkārt, es gribu piebilst, ka ne tikai rakstnieki un literatūra, bet kā jau es arī pieminēju ilustrāciju, jo bērnu grāmatniecībā šīs jomas ir nesaraujamas un grāmatu tas kopums ir svarīgs, tāpēc balva būs gan rakstniekam, gan māksliniekam. Bet izvērtējot tā, es gribētu teikt, ka Baltvilka balvas vērtējums ir tomēr profesionāli vērtējums tajā nozīmē, ka tiek izvērtēts tieši šīs literārās un mākslinieciskās kvalitātes. Viens no balvas kritērijiem, ko žūrī katru gadu saņem, kad žūrīs locekļi tiek uzaicināti strādāt, ir šis Baltvilka gars, jo Baltvilks bija cilvēks, kurš bērnu literatūrā ienesa dabu, Un tādu ļoti sirsnīgu attieksmi un mācīja klausīties un redzēt to, kas ir apkārt. Tad šis Baltvilka gara klātesamība, tā sajūta, tas ir viens no kritērijiem arī kā izvērtē. Darbs un parasti vienkārši ir tas gada griezumā, kas ir iznācis, tad žūrī to visu izvērtē un atlasa labāko, tad ir diskusijas un beigās ir lēmums par to, kas tad ir tas, kas saņem balvu. Mums noteikti vēlreiz arī jāpiemina Baltvilka balvas starptautiskā laureāta Igaunijas rakstniece Aino Pervika ar viņas grāmatu Prezidents. Jau mēs pirms intervijas palasījām, ka tur tās versijas par to, kāpēc šī grāmata ir tik labi, ir tādas, ka sarežģīti un pat bieži pieaugušiem sarežģīti notikumi tajā izklāstīti tādā vienkāršā bērniem saprotamā veidā. Maim, jūs esat izcili iztulkojuši šo grāmatu. Kā tad tas notiek grāmatā? Kas tiek pasniegts bērniem tādā vienkāršā veidā, ko pat reizēm pieaugušie varbūt nesaprot? Autorei
Restīju, tā grāmatas ideja bija Kadriorgā, Igaunijas prezidenta. Rezidents ir brīnišķīgā skaistā parkā, kur ir daudz kastaņkoku. Un kādu rudenu Aino Pervika pastaigājās ar savu mazbērniņu, pacēla kastani, un viņai piepiši radās šī ideja, ka jāuzraks par prezidentu. Neņemot vienu konkrētu prezidentu. Tas nav ne Ilves, ne Lenards Merī, ne pasarga Dievs Arnolds Rītels. Bet tas, ko viņai ir izdevies izdarīt, pastāstīt bērniem, nu, kāda ir šī prezidenta ikdiena, jo tur ir gan reālas lietas, kas varētu būt, gan arī nereālas lietas, bet par to, ka prezidents ir tikai cilvēks, ka prezidents arī mēdz reizēm iespītēties vai viņam gadās dažādas problēmas dzīvē. Nu, lai bērni nedomā, ka prezidents tas ir cilvēks, kas vienkārši ik pa brīdim parādās televizora ekrānā, ka viņam ir dzīve ar visādām, ar dažādām grūtībām un problēmām. Un noslēgumā noteikti jūs esat tās personas, kurām mēs noteikti varam jautāt, kā veicināt to, lai bērni vairāk klasītu mūsdienās, jūsuprāt? Es domāju, ka tas viena mūžīgā atbilde ir to, ka personiskais piemērs dara savu. Ja vecā klase, tad lielākoties tas atstāja iespaidu arī uz bērniem, viņiem tas šķiet tikpat dabisks un normāli to darīt. Nu, vēl droši vien tā grāmatu izvēle un tās, ko mēs runājām par rakstniekiem, ka tām lietām ir jābūt īstām, kas viņus interesē, nevis tā kā modernām tikai, bet īstām, jo ir lietas, kas ir pārliecīgas un kuras, tiksim, tā ir paša Lindgrēnas darbi, lai gan sarakstīti sen, ir nezaudējoša aktualitāte joprojām, viņi spēja tās bērnu sajūtas uztaustīt, un tāpēc es domāju, bērni arī to labprāt lasa. Maima, jūsu versija? Es varētu piekrist Alisēnu vēl tikai tas, ka ir ļoti svarīgi, lai grāmatas būtu pieejamas, lai bibliotekām būtu iespējams viņas iepirkt, lai skolās būtu bērnu literatūra un jauniešu literatūra pieejama. Tā, es domāju, pieejamības veicināšana ir tas, ko var sabiedriski. Viss cits ir individuāli vecāku un pašu bērnu ziņā.